Man samaksāja 50 eiro pa to pusstundu šo. Un tad 50 eiro. Nu, es strādāju kaut kur citur, man vajag divas dienas, lai to nopelnītu. Un te pusstundā tas ir. Tā brīdī es sapratu, ka wow, ar šo arī var pelnīt. Man bieži prasa, kā es sāku nodarboties ar burvju trikiem. Man liekas, tas ir tāds vispopulārākais jautājums. Bet es pats to neatceros, es varbūt biju pārāk maziņš, kaut vai man bija kādi 10 gadi. Bet es prasīju arī vecākiem, neviens to neatceros. Arī brāļi, neviens nezinu, viņi tik atcerās, ka es visu dienu biju ar kārtīm rokās. Bet kā es kļuvu pa profesionāli, tas notika, es uztaisīju tādu šovu, 375 dienu šovu, kur katru dienu nofilmēju pa vienam trikam video un to es ieliku YouTube. Un tā gada laikā man sāka cilvēki aicināt uz pasākumiem. Es nezināju, ka ir tāds darbs iluzions, es vienkārši to darīju prieku pēc. Bet jā, tad man uzaicināja uz vienu pasākumu, tad uzaicināja uz otru. Un tad tas aizgāja. Pēc tā gada, tad es sāku kļūt par iluzionistu. Es, nu, pašā sākumā, kad es to sāku, es to mācījos. Tas bija tieši laiks, teikt, kad parādījās internets. Es tieši uzaugu tajā laikā. Un internets bija, bet varbūt nebija vēl tik attīstīts, tāpēc sākumā es atceros, ka man, es palūdzu mammai, viņa darbā brauc un printēja man grāmatas visādas triku, un tad viņa atved mājas, un tad es, nu, es angliski labi nerunāju, bet es visu angliski lasīju, bet tad jau laiku parādīs internets, un tad bija daudz vieglāk. Tad bija YouTube, un tad bija visādi citi saiti, kur var atrast visādas noslēpumus. Es teiktu, ka man nebija strauja izaugsme, jo man bija ļoti pakāpeniski. Es zinu, ka tagad ar internetu baigi viegli ir vienā brīdī uzsprākt, bet man bija tā, ka man tajā laikā likās daudz, bet tie bija kādi 100 skatījumi sākumā, tad 200, tad 300 beidzās mans tas šovs. Tad es uztaisīju vienu šovu vienā televīzijā, vienu raidījumu, kas arī tā kā nākamais solis, bet arī viņš bija, nu, teiksim, tā nepārāk populārs. Un es teicu, ka lēnām tas notika. Un tad jau parādījās, tur, kas bija nākamais, nācis uz kaut kādu jaunu platformu, labi TikTok, teikt, nesen ir, bet un es teicu, ka lēnām bija tā izaugs. Un joprojām visu laiku to nebija tā, ka man bija viens notikums, kad pēkšņi tas viss notika. Tas ir tikai tāpēc, ka es turpināju to visu laiku darīt. Es, nu, pēc tā 365 dienas šova, tur bija tāds vēl drusku garāks periods. Labs izstāstīšu tātad, nu, sākumā es nebiju profesionāls iluzionists, protams, man beidzās tas šovs, un tad es meklēju darbu. Nu, es tajā laikā mācījos, bet man vajadzēja kaut strādāt. Un tad es izmēģināju dažādus darbus. Es tur mārketingā zvanījos cilvēkiem, to es tikai vienu dienu izturēju, tad es maksimāli pastrādāju vienu mēnesi, laikam izturēju, un tad es sapratu, ka es labāk to visu laiku būtu veltījis, lai sūtītu e-pastu cilvēkiem, lai man uzaicinu pasākumu, jo tādējādi es varētu daudz vieglāk un ātrāk nopelnīt. Un tad bija kaut kādi, nu, 3-4 mēneši, kad man sieva tikai strādāja, un es tikai sēdēju mājās un rakstu e-pastu. Un tas bija vienīgais tāds grūtais periods, bet pēc tā, jau pēc tiem 4 mēnešiem man sieva aizgāja no darba, un tad mēs abi sākām strādāt, tā kā, nu, piemērts manā firmā. Un tad es turpināju likt tos video un sapratu, ka tieši tas ir tas, nu, kas vajadzīgs, kad, nu, visu laiku nevajag apstāties, vajag visu laiku turpināt to darīt. Jo man bija tas šovs, tā kā beidzās, tā kā es varētu neko nedarīt, bet, nu, tas, ka es turpināju darīt. Un tā lielākā izaugsme, ko es teiktu, ka man bija tad, kad es nedaudz varbūt nogāju nost no tiem trikiem, jo sākumā es rādīju tikai trikus. Un, nu, cik var skatīt tas trikus? Es jau esi 365 video ar trikiem, cilvēkam, protams, apnīk. Tad es sāku taisīt drusku, nu, varbūt drusku bija tie triki, protams, vienmēr, bet es taisīju varbūt kaut smieklīgu video ar triku, bet nebija uzsvars tieši uz tiem trikiem. Un varbūt tanī brīdī es teiktu, ka man aizgāja drusku, nu, vairāk, teiksim, skatījumu vairāk un viss aizgāja labāk. Nu, es teiktu, ka tā ticība parādījās pie tā pirmā pasākuma, kad viņi man prasīja, vai es uzstājos pasākumos, es teicu, ka, protams, ka uzstājos, kaut šeit es neuzstājos. Un es tikai neatceros, vai tie bija lati vai eiro, bet viņi man samaksāja 50 eiro pa to pusstundu šovu. Un tad man 50 eiro. Nu, es strādāju kaut kur citur, man vajag divas dienas, lai to nopelnītu. Un te pusstundā tas ir. Tad brīdī es sapratu, ka wow, ar šo arī var pelnīt. Un tad es vienkārši sapratu, ka ja man būtu vairāk tādu pasākumu, tad, nu, es varētu arī, nu, izdzīvot ar to. Es teiktu, tas bija tas punkts, kad es sapratu to. Nē, vispār neiet viegli, jo man sieva saka, kāpēc es to visu laiku daru, jo man patīk taisīt tādus lielos trikus, kas ir varbūt, nu, ļoti neienesīgi un nav jēgas no viņiem, un man viņi vienmēr nesenāk. Un tad sieva man saka, kāpēc es to daru, es vienkārši trīs man daudz naudas, daudz laiku, un man viņš visu laiku nesenāk. Jau kurš es tur ugunī kāp, tad es ūdenī lienu un visu kaut ko tā daru, bet nekad tas neatmaksās, nekad tas tā kā, jo es saku sievai, o, šitas rikti labi aizies.
un viņš vispār neaiziet. Es tikai izcerēju daudz laika un naudas. Bet es domāju, ka kādreiz aizies kādi tie lielie triki, un tad tas kaut kā nu, atpelnīsies un būs kaut kāda jēga. Tad vai profesija dārga? Es teiktu, tas ir atšķirībā kā skatās. Jo ir kolēģi, kas uztais vienu šovu, un tad 10 gadus tais vienu to šovu, pašu šovu. Un tad tikai pelni. Nu, tas ir ļoti izdevīgi. Bet nu, man patīk investēt visu laiku un pirkt jaunas trikus, domāt jaunas idejas un visu kaut ko jaunu radīt. Un tāpēc man ļoti daudz aiziet nav trikos, kas bieži vien nonāk vienkārši manā garažā un stāv stūrī. Bet es jums esmu pamēģinājis, vai tas strādā. Un tad ar laiku varbūt rodas kaut kādas jaunas idejas. Un tad no tā varbūt es tad varu nopelnīt. Bet ne, iluzionis kā tāds profesija ļoti pelnoša. Un tāpēc es nesūdzos, es varu ļoti labi nopelnīt. Es varu ļoti nu, iztērēt trikos un par to baigi neuztraukties. Nu jā, man tas viss trākākais, bīstamākais teikt, ko es darīju, ir līšana ūdens kastē. Jo man ir bijuši vairāki triki, ko es nopublicēju, teiksim, internetā. Un viņi nav tik bīstami, jo to izdara vienreiz. Un mani visi palīgi, visi ir, visi zina, kas notiks reiz. Bieži vien mēs esam tā kā, nu, ļoti, ļoti droši. Bet tas bīstamais līšanai ūdens, kas tevi tas, ka to es darīju dzīvajos šovos, kur auditorija ir un viņi redz, kā es to daru vakar pēc vakara. Un tur gan var kaut kas noiet greizi, jo vienā reizē varbūt to es baigi, nu, tāds drošs un viss ir droši. Bet ja tu to dari jau 15. reizi, tad jau tie palīgi varbūt sāk tur skatīties, nu, nesās tik ļoti uz mani. Vai arī es pats jau jūtos, o, man viss izdosies, nu, neiespringstu. Tāpēc, teikt, tie triki, ko es rādu, teiksim, dienu no dienas, tas ir bīstamāks, tāpēc es izvēlētos, teiksim, ūdenskasti šādā gadījumā. Bet man ir viens, īstenībā, man ir viens vēl bīstamāks, nu, ne vēl bīstamāks, bet triks, ko es arī gribu īstenot savos šovos, un tur skarājos ar galvu uz leju pie ceļamkrāna, un es degu. Nu, tā kā, man jāizbēg, lai es nesadegu. Un bija tāds gadījums, kad mums pārtiega visas virves, es nepaspēju izdegt, un es nokritu. Nu, ar galvu uz zemes. Man ir video arī no tā. Nu, jo mēs filmējam visus ar izmēģinājumus. Un es jau man aizliedzu to triku pēc tam taisīt. Jo labi, ka tas bija izmēģinājums, jo es nokritu tikai no kaut kādiem tur 2 metriem. Tāpat uz galvas. Bet vismaz veiksmīgi viss beidzās. Bet ja tas būtu šovā, tad es tur būtu nu, 5 metri augstumā, un tad jau tas būtu daudz bīstamāk. Tā, ka es tomēr domāju, ka tas ir bīstamākais triks. Tas, ko es neesmu nekad vēl rādījis. Tā, nu jā, mēģinājuma process ir bīstamāks, jo sākumā jau tu nezini, cik tev resnu vajag trosi, cik tev vajag daudz stiprinājums. Un sākumā domāju, ai, tas jau tikai mēģinājums, pamēģinam, kā ir, nu ar to, kas man ir pamēģinam. Un tad jau, nu, gadās vienmēr tās problēmas no tā, ko tu nezini. Ja es zinu, ka ir bīstam līst ūdens, kas tam visi man vēro, nu viņi redz, viņi zina, ka tas ir bīstam. Bet ja es nezinu, ka trosa var pārtrūkt, jo kāpēc, lai zinātu, viņi ir nu, ļoti rast trosa. Nu, tas ir tas bīstamais, par ko tu nezini. Bet akrobātiem jau līdzīgi ir. Viņi jau arī taisa trikus, un nu, viņi zina, kas jāizdarā. Viņi nezina, ka tanī brīdī nu, varbūt kāja var izslīdēt ārā. Un, nu, sarežņā līdzīgi. Trikiem idejas man rodas dažādākajās situācijās. Man ir vienmēr līdz telefons, kur es uzreiz pierakstu. Kā es redzu ideju, kā es iedomājos ideju, es uzreiz pierakstu. Vai es redzu kaut kur, ka kāds iluzionists kaut ko taisa, un tad es domāju, o, būtu forši, ja es tur pieliktu uguni, un tas būs augstu vai kaut kas tāds. Vai arī tas varbūt vienkārši ejot pa ielu, es redzu, o, ļoti augstu ceļam, kā tas izstās stilīgi, būtu forši, ja tur kaut kas notiktu augšā. Nu, tad es vienmēr pierakstu visas tās idejas. Nu, jebkuras viņas var rast, tur izlasu citreiz, nu, es maz lasu grāmatas, bet nu, citreiz es varu gadīties, ka izlasu, bet vairāk, jā, tas notiek, nu, dzīves laikā vienkārši, kad arī dažādās filmēšanās, ka es redzu kaut kādu foršu kadru vai kaut kas foršu izstās. Tad es pareiz tā kā domāju, kā to varētu ietērt trikā, jo, nu, riktīgi stilīgi izstās, bet es gribu, lai tas ir, nu, ar manu profesiju ar trikiem. Es neteiktu, ka es veltu dzīvi citu cilvēku izklaidēju, jo man pašam ir jautri. Tāpēc es tikpat ļoti, cik es veltu dzīvi citu cilvēku izklaidēju, es pats izklaidēju sevi. Jo visu šo, ko es nosaucu, ko es daru, es to daru, jo man ir jautri. Un man liekas, tāpēc cilvēkiem ir jautri, jo viņi redz, ka man tiešām patīk tas, ko es daru, tāpēc arī viņiem ir jautri. Tā kā nav tā, ka es vēl, es neesmu baigi tur izpalīdzīgais, un tāpēc es tikai gribu palīdzēt cilvēkiem, tāpēc to daru. Man vienkārši pašam patīk. Kā es nonācu līdz Guinness rekordam? Man ir viens draugs, iluzionists no Lietuvas, un viņam ir, nu jau liekam, 3 Guinness rekordi, un viņš man vienmēr teica, ka tev arī vajag Guinness rekordu, tev vajag Guinness rekordu. Un tad vienā agrāk staisīja tiešraidē YouTube, un tad vienā tiešraidē mēs ar sekotājiem domājam, ko varētu pārspēt rekordu. Un tad mēs sākām googlēt un skatīties, ko varētu pārspēt.
Nav nemaz tik viegli, tā kā liekas, man liekas kaut kā tur muļķī būs, ko var es pārspēt, bet jauns Guinness rekords viņi tā kā neapstiprina, tāpēc ir jāpārspēj jau esošie. Un tad es noteikti gribēju saistīt ar trikiem Guinness rekordu, un tad es atradu to, es varu samaisīt ar vienu roku visātrāk kārtas pasaulē. Tas ir mans Guinness rekords, stundas laikā. Tas ir mans Guinness rekords, un es atradu to, un man likās, ka es to maisīšanu ļoti ātri daru, bet es sapratu, ka vajag stundu no vietas darīt, un tad es sāku trenēties. Un tad atkal man nospiedēja, jo bija Covid, kad es tikai to vien varēju darīt, kā trenēties to Guinness rekordu, un beidzās, un tad arī es pārspēju. Un tagad dzīvē nekas nav mainījies, bet man ir diplomiņš pie sienas. Pirmkārt, lai pārspētu Guinness rekordu, tev jābūt labam kaut kādā lietā, ko tu gribi pārspēt. Jo man pašam arī ar pirmo reizi neizdevās pārspēt, man tikai ar otro reizi izdevās pārspēt. Bet tā dokumentācija jau pēc tam ir vienkārša. Tu Guinness World Records mājaslapā ieej, tur atrod rekordu, ko tu gribi pārspēt, tad tu piesakies. Tur ir kaut dalības maksa, bet neliela. Tu piesakies, tad viņi diezgan ilgi izskata visus pieteikumus, tāpēc tur pēc kādiem 3 mēnešiem atsūta visu, kas tev nepieciešams. Un diezgan daudz, kur tur vajag. Tev tur vajag vairākas kameras no visiem leņķiem, tev vajag brīvprātīgos, kas skatās, tad kaut kāds skatītājs, nu tur viss saraksta, kas vajadzīgs. Un tad to viss izdara, tad aizsūta viņiem un pēc, man liekas, 6 mēnešiem viņi atsūta Guinness, nu ja tu esi izpildījis, tad atsūta Guinness rekordu grāmīti ar apsveikumu un tad tu tur esi mājaslapā un viņi saka, ka nu arī grāmatā, bet es nezinu, vai visi tie grāmatā, es nezinu, es neesmu skaties. Bet tas, nu, tas process ir garš, bet nav tā, ka baigi sarežģīts. Var pasaukt arī komisiju. Tas gan maksāja dārgi, ja es atceros, man liekas, 15 000 bija, ja es gribēju, lai viņu pārstāvs atlido tieši uz Latviju. Tas mainītu, ka tur būtu onkuls Guinness rekords Džemferīti, un viņš uzreiz gan jau kā apstiprinātu, ka rekords ir rekords pieņemts. Nav tas gaidīšanas laiks laikam. Bet es nesteidzos, un tāpēc es ietaupīju 15 000. Man izdegšana, es teiktu, kad ir bijusi, jo es taisīju 365 video gadā, un tajā laikā nebija tā, kā tagad tu nofilmē video un ieliec. Es nofilmēju video, es izdomāju triks, izdomāju scenāriju, viņš bija jāsamontē, un tam viņš bija jāpublicē. Un to es darīju katru dienu visu gadu, bet tajā laikā vēl nebija tas populāra izdegšana. Bet es, skatoties tos video, var redzēt, ka tur pie kaut kādas 100 dienas es sen esmu izdedzis, un es to daru tikai tāpēc, ka es teicu, ka es to darīšu. Un tā gada laikā es noteikti izdegu tur ļoti bieži. Bet tas nebija populāri tajā laikā, tā kā es vienkārši turpināju filmēt, un viss bija baigi labi. Un tas arī man iedeva tādu baigo būstu dzīvē, tādu izrāvienu dzīvē, jo pēc tā, man liekas, man pārņem tāds sajūta, ka viss ir iespējams. Kreka, es katru dienu ieliku video, un tagad man liekas, ka viss ir viegli, jo nekas nebūs tik grūti, kā to darīt. Tur naktī celties, negulēt un filmēt video. Tāpēc man liekas, tagad, nu, liekas, ka visu var izdarīt, jo man arī tas tur ir sanāca. Un par to es īstenībā gribēju pateikt. Iepriekš man uzrakstīja, vai man ir kāds tāds moments dzīvē bijis. Un, ko es parasti vainoju, bet kam es saku paldies par to, ka es esmu iluzionists. Man ir tāds brālēns Rūdis, un pirms tā šova es iepriekšējo gadu katru gadu rakstīju idejas. Un bija 29. decembris, un es zināju, ka es nākamajā dienā gribu sākt filmēt, un pēdējā brīdī, kā daudz, man liekas, es tā kā noraustījos, un es ļoti negribēju to darīt. Un tad es nevienam nebiju stāstījis. Es visu gadu biju domājis video idejas, bet es nevienam nebiju to stāstījis. Un tad es tajā iepriekšējā vakarā izstāstīju savam brālēnam to ideju, ka es gribētu katru dienu likt video. Un es viņam teicu, nu, ka es tomēr to nedrīšu, jo, nu, tur publiski rādīt sev, nu, es nebiju tāds publisks cilvēks, nebiju tāds baigi komunikablējs. Un viss, ko viņš teica, viņš teica, ka, kāpēc ne? Nepatiks pārtrauks. Un tas tāds, it kā tāds baigi vienkāršais vārds, nu, nekas tāds. Bet es domāju, ja mums nebūtu tā saruna, ja mums to nebūtu pateicis, es šaubos, ka es būtu pats tā izdomājis, jo es jau biju atmetis roku, domāju, nedrīt to. Un viņš vienkārši teica, kāpēc ne? Kāda starpība? Un tas bija tāds moments, kad, nu, jā. Ko es vienā atceros, ka no tā momenta es sāku to darīt, un tad arī viss aizgāja. Tā ir man dzīve, jo agrāk es domāju, ka tā ir kaut nu, muļķīga profesija, no kā nav jēgas, kāda jēga. Bet tad bija Covid, un tas man tā kā vajag atver acis, jo tad es sapratu, ka cilvēkiem ļoti vajag izklaidi. Un nu jā, beidzās Covid un visi pasākumi, visi cilvēki vienkārši grib redzēt visu un iet uz pasākumiem, un visiem tieši pietrūka tā jautrība. Un es bieži vien arī uzstāju uz labdarības pasākumos, teiksim, šodien no rīta es biju vienā pansionātā, un tu neesi tur, nu, naudas dēļ, jo to nemaksā. Bet, nu, tu redzi to prieku cilvēku acīs. Un man liekas, ka neviena cita
svēra nevar to, nu, nu, varbūt ir forša dziesma un tu klausies, ne, protams, tas ir tās citas emocijas, bet to pārsteigumu sajūtu, man liekas, ka tu nevari īsti dabūt caur kaut ko citu. Nu, to kā priecājas tā kā bērns, nu, šodien es biju ar 80-gadīgajām tur romītēm un onkuļiem, un viņi priecājas tā kā bērnu, tur jokojās un smējās. Es smējos ar viņiem, nu, man, man liekas, man labākais darbs pasaulē, es braucu un es priecājos cilvēkiem, jo kur es braucu, tur vienmēr ir prieks. Un tā es arī jūtos, es jūtos ļoti, ļoti priecīgs, ja viņi priecājas, es priecājos un jā, es nezinu, ko lai pasaka. Nu jā, sasniegumi tas jau tā, kā kas pašam katram ir sasniegums. Nu, mans sasniegums laikam ir tas, ka man šobrīd dzīvē visi baigi labi. Man ir brīnišķīga sieva, man ir foršs bērns, drīz būs otrs foršs, nezinu, vai foršs, bet būs otrs bērns. Viss ģimene labi, viss sanāk sekotāji forši, man nav tā, ka baigi kāds raksta komentārus heiteri, nu, heitu. Man, jā, man ķermenī jūtos labi, viss man ideāli, es teiktu, ka tas mums lielākais sasniegums, ka es pats jūtos brīnišķīgi, vismaz šobrīd. Es esmu ļoti laimīgs cilvēks. Iespējams, laimīgākais, ko jūs šeit esat satikuši. Tas bija iedomīgi, bet jā, es esmu laimīgs. Nu, to visu laimi nozīmē, ka es katru dienu laimīgs, ka es neskumst, ka tur mājās aizēju un varbūt bērns raud, es tāpatās aizēju, es esmu priecīgs, viņš beidz raudāt, mēs sākam spēlēties, es aizēju pasākumu, tur kaut kas nesanāk pareizi, es aizēju, viss tur sanāk uzreiz, visreiz prieks ir. Ja nesanāk, tie jauni izaicinājumi, kaut kas interesants, tas viss arī rod to, nu, to prieku.